Sveiki, dārgie draugi! Nu ko, 25. diena. Challenge. Aiziet! Jāpārliecās ekrāns ieslēgts, tikai visu var izdarīt un aplausties. Baigi viegli šodien iet izpārībā, pilnīgi nevar just neko. Mās 25 reizes psiholoģiski grūti. Pasmaga šodien.
Viss. Slavu Dievam. Jāatenās jūs spirti. 50 gados. Tāpatās ir Džeki. Krietni krūtāk ar Jēzu, nekādi jūs piecos bez viņa. Domāju visiem. Tā, čau.